Nu, vispirms es, protams, tāpat kā daudz citi, pievēršu uzmanību Singapūrai, kur faktiski noslēgusies ir Ziemeļkorejas līdera un ASV prezidenta tikšanās. Pēc manām domām tā ir ļoti nozīmīga un būtiska. Jācer arī, ka tie rezultāti būs tikpat nopietni. Nu, tie nopietni rezultāti būtu tad, ja Ziemeļkoreja pārtraukt savu kodolu programmu, demontētu iekārtas, uz kurām ražot kodolu ieročus. Nu, un, protams, no otras puses saņemtu garantijas, ka ASV un citas rietumu valsts nejauktos tās iekšējās lietās, droši vien, ko viņi vēlētos, un arī saņemt attiecīgu atbalstu tautsainiecības attīstībā. Tas būtu, man liekas, tāds saprātīgs rezultāts, kur ieguvēji būtu visi. Protams, es uzreiz jau dzirdu dīvaiņu runas par to, ka jāsāk runāt par cilvēku tiesībām. Ja? Tad kodoli ieroči, tas tā sīkums, balistiskās raķetes sīkums, jārunā par cilvēku tiesībām. Nu, ja to cilvēku tiesībām, tad jūs zināt, tikko atzina tiesa, ka Eiropā ir bijuši slepeni, CRU cietumi, kādai demokrātijai tas atbilst, kad ir pagrīdes cietumi. Ja, tad tur nevar būt runa vispār par kaut kādu atbilstību Eiropas cilvēktiesību un pamatbrīvību konvencijai, tādiem pašiem cilvēktiesību dokumentiem apvienoto nācijas un jebkuras valsts satversmei. Ja. Tā kā uzreiz mācīt citus demokrātijai, tas ir smieklīgi, tāpat kā mūsu valstī. Ja. Ja man nav tiesības uz aizstāvību, ja, es nevaru saņemt advokātu palīdzību krimināla lietā, kas ir tiesā. Krimināla process nenotiek pēc satversmes, nenotiek pēc Eiropas cilvēktiesību pamatbrīvību hartas, nenotiek pēc Latvijas satversmes prasībām attiecībā uz cilvēktiesībām un tagad uzreiz mācīs te citus dzīvot. Tā kā man liekas, ka tas rezultāts būtu tāds, kā es teicu, ļoti svarīgs. Un, tas, protams, ir tāds arī ļoti liels izaicinājums, pirmkārt jau Trumpam, prezidentam, jo tad viņš iegūst nu, tādu nu, miera nesēja lielā reģionā pelnītu atzinību. Un tas kapitāli iezāģēja visiem nelabvēļiem viņam. Nu, otra lieta, kam es pievēršu personīgu uzmanību, aicinu arī visus Latvijā, kas dzīvo tam pievērst uzmanību, jo tas skar arī Latviju. Kā jūs zināt, tad ir noticis Brexit un Lielbritānija izstājas no Eiropas Savienības. Tā ir viena no vadošajām Eiropas valstīm un Eiropas Savienība faktiski tiek demontēta. Protams, tā tik demontēta, ka vēl uzreiz kādi stājas ātrā nav, bet tas ir ļoti nozīmīgs notikums. Un šajā kontekstā jāskatās arī G7 samits, kas tikko noslēdzās, kur netika panākta vienošanās par kopēju dokumentu, kuru pēdējā brīdī Trumps atteicās parakstīt. Un vienlaicīgi tirdzniecības karš starp valstīm lielākām un mazākām, ko ierosināja Amerikas Savienotās valstis. Tas viss pēc būtības maina globālo pasaules kārtību. Globālo pasaules kārtību. Es neteikšu, ka tas ir kaut kas pozitīvi, es neteikšu, ka tas ir absolūti tikai negatīvi. Bet Trumps konsekventi realizē šo pieju, kad Amerikas intereses pāri visam un kā ASV nebūs pasaules lāpītāji. Un ja Eiropai grib aizsargāt sevi, tad lai taisa pilnasinīgu budžetu, lai tērē aizsardzības vajadzībām 4%, viņi netērē 2%, jā, lai veido reālu jaudīgu armiju un tā tālāk un tā tālāk. Ja. Tāpat arī, ka Amerika nebaros Eiropu, teiksim, kaut vai metālu vai un arī Kanādas un arī citu pasaules valstu metalurgus uz milzīgā ASV tiekšējā tirgus rēķina. Un es domāju, tie ir tikai pirmie soļi. Faktiski Latviju tas neskar, tāpēc, ka
metāla imports, ka vēl metalurgs bija uz ASV, bija aplikts ar papildus ieved muitu. Tā kā šīs ekonomiskās sankcijas no ASV Pruses pret Latviju bija spēkā, un viņas vēl tagad ir spēkā, tikai metalurga vairs nav. Jā. Tā kā te nekas jauns nav. Protams, kad Trumps ir Trumps pierāda, kad Amerika var dot vārdu un var paņemt to atpakaļ. Kā ir tāda anekdote, sava vārda saimnieks, ja. Vārdu devu, vārdu paņēma atpakaļ, savu vārdu saimnieks. Tā kā tā vienošanās ar Ziemeļkoreju arī tikpat labi šodien viņa ir, rīt viņu var kāds pārkāpt. Jā. Tā kā pasaule kļūst aizvien interesantāka, bet tas, ka vienā reģionā noņem, ja to izdarīs, noņems kodolu draudus, tas ir, man liekas, ārkārtīgi būtiski. Jāsaka, es arī Trumpu absolūti atbalstu attiecībā uz politiku, kas skar Izraēlu. Izraēla dzīvo totālā ielenkumā starp Arābu valstīm, kur liela daļa no tām neatzīst Izraēlas valsts pastāvēšanu. Tāpēc es uzskatu, ka ASV vēstniecības pārcelšana uz Jeruzalmi, tas ir ļoti pareizs solis, jo tur atrodas arī visas galvenās ofisi Izraēlas valsts. Un Jeruzalma ir Izraēlas teritorija, un loģiski, ka viņai ir visas tiesības lemt par savas valsts struktūru, pārvaldes izvietošanu, arī, protams, par vēstniecībām. Tā kā Latvijai vajadzētu pievienoties šim ASV solim. Tas nekādā veidā neko nepasliktinās jau tā sliktajā situācijā reģionā, jo lielākā daļa no Arābu valstīm neatzīst Izraēlas tiesības uz pastāvēšanu, tā kā tas nav. Tie mītiņi, šodien viņi vieniem sladēja, rīt viņi būs citiem sladēja. Vienmēr iemesli atradīs, lai uzbruktu Izraēlas pilsoņiem un apdraudēt Izraēlas drošību. Šajā kontekstā, protams, ir saprotama Izraēlas vadītāju ļoti, ļoti rezervēta attieksme pret Irānu, lai neteiktu, ka tāda ļoti bažīga. Bet viņiem tāda jābūt pret jebkuru citu arābu valsti. Tas šodien, ka viņi runā vienu, rīt viņi var darīt pilnīgi kaut ko citu. Un var tikai apsveikt Izraēlu, ka viņi ir spējīga šajos te tāda aplenkuma stāvoklī sekmīgi attīstīties un dzīvot. Protams, saņemot attiecīgu palīdzību, bet vienlaicīgi viņi ir arī sasnieguši milzīgas panākumus gan ekonomikā, gan militārā jomā. Un kā viņi organizēja savas valsts aizstāvēšanu, tas ir vienkārši abrīnes cienīgs un jēga to, ja ir kādam tik pat daudz talanta kā Izraēlē arī kopēt. Nu, tas būtu varbūt par tādām lielām lietām, bet gaidīsim praktiskus rezultātus. Jā. Diez vai ir iespējams vienā piegājienā visu salikt visus punktus uz i, noteikti tas tā nebūs. Bet ja divu valstu līderi tik tiešām vēlēsies šo jautājumu noregulēt, tad, protams, tas tiks noregulēt. Te, protams, ir uzreiz jautājumi. Nu, piemēram, ASV karaspēka klātbūtne Dienvidkorejā. ASV kodolu ieroču klātbūtne Dienvidkorejā un arī Japānā. Tas ir tādi jautājumi. Jūs zināt, ASV prezidents nolaidās ASV karabāzē Singapūrā. Jautājums, kāpēc 70 gadu pēc kara jābūt karabāzē Singapūrā ASV. Atkal tur arī kiela kodola ieroči. Tā kā, nu, te, protams, jautājums, cik liels tvēriens ir šim te visai sarunai, jo faktiski jau vajadzētu tā kā pavilkt svīti otram pasaules karam, un visiem vajadzētu ārvalstu karaspēkam aiziet mājās. Tāpēc tā nozīmē, ka ASV aiziet prom no Vācijas, no Itālijas, jā, kas ir arī okupēta valsts, vēl aizvien, Itāļa okupēta valsts, jā, tāpat kā Vācija okupēta valsts. Jā. Nu tā, nu... Bet es ceru, ka sarunās starp Trumpu un Kim Čen Ilku nebūs saruna par Itāliju un ASV karaspēku. Es tā to nedomāju. Es tik domāju par to, ka otrais pasaules kars sen beidzies, bet otrā pasaules kara kārtība, kas izveidojās sakarā to, ka bija as starp Itāliju, Vāciju un Japānu, vēl aizvien pastāv. Jā, tā kā tas ir, es domāju, ka tas ir ļoti nepareizi. Un tas rada, zināmu, destabilizāciju reģionās.